šodien esam atnākuši šeit tādā brīnišķīgā laikā priekš Edgara un Mārītes, kurā viņi ir izvēlējušies teikt jāvārdu viens otram. Un viņi ir arī lūguši, lai Dievs svētītu to, ko viņi ir izvēlējušies. Un tas brīnišķīgākais vienmēr ir tā, ka kā labs tēvs, arī Dievs vienmēr svēti to, ko viņš mīl. Un Dievs mīl visus mūs un sevišķā veidā šodien abus jūs. Dievs nevēl ir teicis, ka vīriem ir savas sievas jāmīl, jo izrādās, ka vīrietim savā dzīvē visgrūtāk ir iemācīties mīlēt. Viņam ir viegli atrast naudu priekš saviem tuvākajiem bērniem, sievas, vecākiem. Ir viegli iet uz darbu, bet visgrūtāk vīrietim ir iemācīties mīlēt. Bet vēl grūtāk vīrietim ir iemācīties mīlēt savu sievu. Tie, kas ir dzīvojuši laulībā un piedzīvojuši dažādas labas lietas, tie ļoti labi zina, ka tas ir tāds darbs ar sevi vienmēr. Vienmēr atcerēties, ka tieši tu, tieši šodien, izvēlējies savu sievu un nevienu citu. Sievām mīlēt bieži vien ir krietni vieglāk. Viņas sievietes parasti mīl visu. Bērnus, dzīvniekus, ķerties, iepirkties un tā tālāk. Viņām ar mīlestību nekāda problēma nav. Bet Dievs zināja arī to, ka viņām ir viena tāda liela problēma, kur viņām iet līdzi visu laiku, un tā ir paklausība. Un šī paklausība nevis sliktā nozīmē, bet mēs arī zinām to, ka uz šīs pasaules pirmo grēku, diemžēl, izdarīja sieviete vārdā Ieva. Tādēļ arī laulībā dodoties, vienmēr sievai ir jāatcerās, ka no šī brīža tu esi izvēlējusies par savu galvu šo vīrieti. Tu vēl no uztraukuma atceries, kā viņu sauc? Nesat vēl pārdomājuši? Tad nu es jūs salaulāju Dieva tēva, Dieva dēla un Dieva svētā garu vārdā. Āmen. Jaunais vīrs var noskūstīt savu jauno sievu. No pasaules iesākuma Dievs radīja vīrieti un sievieti. Tādēļ cilvēks atstāja savu tēvu un māti, un tie divi būs viena miesa. Tad nu tie nav vairs divi, bet viena miesa. Tāpēc, ko Dievs savieno, to lai cits cilvēks nešķir. Tā Kunga vārds. I quit time to the solid. That's brush tangles in the Latin. In its software, I'm holding on, don't wanna wash away, but I let go for you. I let go for you. I let go. Everything you ever wanted. Walk in the edge of time. Watch.
Give you everything, everything you ever wanted.